Re! Viss ēters ir te! No mierpilnas meditācijas līdz tehnokrātiskam enerģijas izvirdumam. Tā lūk paraksturot emociju spektru, ko iezīmē Daiņa Teņa klavieru pieskāriens savā oriģinālā mūzikā. Un tik tiešām tagad to ir iespēja novērtēt klausītājiem, jo vienu vietu tas viss ir satecējis, iznācis viņa pirmais studijas solo albums Decoder. Jā, un tas dienas gaismu ir ieraudzījis nu pat aizvadītajā nedēļas nogalē klajā nākot ar 11 kompozīcijām, kas tapušas Covid pandēmijas sākumposmā. Bet Daiņš šorīt pie mums. Jā, labrīt, prieks redzēt. Labrīt, prieks redzēt. Labrīt. Nezinu, cik tajā patiesības, bet ja mūziķis, kurš spēlē pazīstamā, labi atpazīstamā grupā, taisa savu solo projektu, tas ir viens no diviem, vai nu viņš tur līdz galam nevar realizēties, vai arī, nu vienkārši tāpatās gribās. Īsti ne tas. Man jau sen bija sapnis pamēģināt kaut ko pašam, un tā radās Decoder, un Decoder īstenībā ir tāds tiešām Covid laika bērns, un jā, nu viss tas tapa nosacīti vienkāršā veidā, gribēju kaut ko pamēģināt pats. Un kā tas ir, to mēs tagad varētu dzirdēt, kur es jums gribētu atskaņot vienu no skaņdarbiņiem. Pēc mirklīša mums vēl pāris jautājumi. Mēs gribētu vēl pajautāt, šī mūzika nāca tā ātri, viegli plūstoši, vai bija sevi jālauž, jādisciplinē, jāstrādā? Un to, lai neiesērē Covid laikā, tad rakstīšu, kā tur Guntars Rašs rakstīt zaijoļus, tā tev varbūt bija par mūziku ideja. Nē, šī mūzika nāca ļoti vienkārši, ļoti viegli. Es to vēlējos. Un man ir, ja tā godīgi, man pirmo reizi ir tāds mazliet stress, tā kā es pilnīgi jūtu, ka man pārņem tāds, kā te ir, kā te būs, jo es vienmēr esmu ar kolēģiem šeit, es vienmēr rakstu mūziku kopā ar kolēģiem, bet viņa nāca viegli salīdzinoši, viņa nāca ar vēlmi runāt par savām kaut kādām emocijām, par savām problēmiņām, varbūt par kaut ko, kas nav līdz galam izstāstīts, varbūt ar kaut ko, kas ir jāpasaka, jākodē klavieru mūzikā, kas ir no manis, tas Decoder nācis kā, nu, ja mēs zinām, Decoder ir analogs, vai digitāls signāls, tā kā kodēšana, tāda ierīce, ja, tad no manis tas ir tāds kodiņš, ko es nesu caur sevi klavieru mūzikā uz klausītāju ausīm. Tas, ko mēs šobrīd redzam fonā arī šajos video materiālos, šis instrumentu salikums, tāds, teiktu, diezgan neparastas klavieres un klāt vēl arī elektronikas verķi, ja, daudz valodā tas nozīmē, ka tas ir tomēr tāds žanru sajaukums un specifiski tehnoloģisks risinājums, nevis tikai vienkārši klavieru albums. Jā, tieši tā, es ļoti vēlējos vērst uzmanību savā albumā, ka klavieres nav tikai klasiskā izpratnē klavieres, bet mums ir arī visādi modulārie sintezātori, mums ir visādas iespējas spēlēt klavieru mūziku nedzirdētos veidos. Un mans tas albums nav klasiskais albums, mans albums ir ambiens, neoklasicisms. Un kas interesanti, ka tieši šajā 30. jūnija koncertā Hanzas Peronā es spēlēšu arī uz Dāvida Kļaviņa Una Kordas, kas ir klavieres, bet tādā daudz intīmākā izpratnē būvēts instruments, kuram, piemēram, ja klavierēm ir šajā reģionā pa trijām stīgām, tad tur ir pa vienai stīgai, un viņas ir arī pašspēlējošas. Un šeit viņš arī redzams ir šajā video. Man ļoti uzrunāja šis instruments, tāpēc es viņu ņemšu līdzi, un es spēlēšu uz, principā, trīs instrumentiem dzīvo koncertu. Lai skanētu, kā man liekas, ir jāskan manam Decoder albumam. Jā, koncerts Hanzas Peronā 30. jūnijā. Tu viens pats, pilnīgi solo, vai būs arī kādi draugi? Pilnīgi viens pats. Būs draugi, Una Korda, klavieres, flīģelis un mans sintezātors. Jā. Kā filmā Leons, jā. Labākais draugs, kas neuzdod liekas jautājumus. Mana kreisā roka. Tur bija puķīti, jā. Tas vistabas telpa augs un tavā gadījumā tie ir mūzikas instrumenti. Jā. Nu, ko, mēs šodien dzirdēsim tātad vienu no, nezinu, centrālo, galveno, vai tur viss ir vienlīdz galvenī skaņdarbi? Nē, šodien es jums atskaņošu pirmo skaņdarbu, kurš tapa priekš albumu Decoder. Skaņdarba nosaukums ir Pauze. Un respektīvi, viņš tapa pirmais tādā veidā, ka es sēdēju dzīvoklī Rīgas centrā un skatījos pa logu un domāju, nē, ir jāsāk, ir kaut kas jāuzraksta arī priekš sevis. Un
bija Covid pandēmija sākusies pavasars, tikko jau kā 3 mēneši pagājuši pavasars, tur ārā bērni kaut kur čalo un tur tālumā tā kā pirmais zibens kaut kur rosās tulītām pavasarī. Un jā, tā radās tā pirmā emocija, kuras noķēru. Pirmo reizi savā mūžā sēžot, ka šis ir jāpiefiksē, šis ir jāatceras. Un tā radās skaņdarbs pauze. Dekodējums mūsu skatītāju uzmanībai. Skaņdarbs pauze, tiešām kā tāda pauze ikdienas ritumā straujajā Dainas Tēnas. Liels paldies par šo uzstāšanos un noteikti arī šī var būt šis albums kā dekoder, kā dāvana pašam dzimšanas dienā, kas jau rīt noteikti novēlam gan jauku rītdienu, gan arī tiešām koncertu, kas 30. jūnijā Hanzas Peronā. Paldies par šo.